Nu, man tā doma ienāca prātā, kad tu esi pāraudzījis Rīgas arhitektūru no vadošiem amatiem un redzējis tos projektus, kas iziet cauri, kas tiek akceptēti, neakceptēti. Kāds ir tas skatījums? Kas notiek Rīgā, kas tiek būvēts, vai ir kaut kādas stiprās vietas, vājās vietas, vai kas mums pietrūkst? Nu, redz, tiešām taisnība, ka es kāds 20 gadus kalpoju tajā vēsturiskā centra padomē, tagad pēdējos 20 gadus vērojot tā kā un pēdējos 10 gadus varbūt arī vadot to padomu, bet tam jau nav nozīmes. Tur tā vadīšana ir tāda nosacīta, jo tā ir patiešām viena, manuprāt, diezgan laba institūcija, kas ir izveidota Rīgā. Viņa ir laba ar to, ka tur ir tāda starpdisciplināra situācija, tā var teikt, starpinstitucionāla situācija, jo tur dažādas tās institūcijas, kas tos savus cilvēkus deliģē, viņas tā kā manā ieskatā pietiekami neatkarīgi pauž tos savus viedokļus, pauda. Jā, un visi vienlaicīgi, vai ne? Un visi vienlaicīgi pie galda, jā. Un tas ir vispār ļoti labi, jo tur tā diskusija tāda, katrā ziņā, kamēr es viņu tur tā kā moderēju vai vadīju to padomu, es tiecos uz to situāciju, ka visiem ir iespēja pateikt to, ko viņi domā, un brīvā veidā tad izdiskutēt un tad panākt kaut kādu kopīgu tādu viedokli vai nepanākt to kopīgo viedokli. Un tas arī ir viedoklis, ka mēs nevaram panākt kopīgu viedokli, tad mēs sakam, mēs nesaprotam. Šis jautājums nav skaidrs, mēs nevaram pieņemt lēmumus un tā. Tā atklātība un tā lieta tur, man liekas, ļoti laba. Tā kā institūcija ir forša. Man tas liekas ļoti vērtīgs priekš Rīgas. Bet viena lieta, ka tas ir tikai par centru. Tas ir par Rīgas vēsturisko centru un par aizsardzības zonu. Šodienas apstākļos mēs esam pamanījuši, ka tā 5. fasāde pilsētā ir kļuvusi faktiski visai aktuāla līdz ar visiem droniem, ar visiem, teiksim, Googles vērojumiem no pasaules augšas, ja, no debesīm, un viss tā 5. fasāde viņi ir ļoti būtiski. Tā kā arī šis jautājums, kā tie jumti tiek veidoti vai saglabāti, vai kā viņš bija viens no aktuāliem jautājumiem arī tajā padomē. Līdz pat teiksim, tādiem pilsētu veidojošiem elementiem arī pilsētas centrā. Piemēram, jautājumi par publiskām ārtelpām, par ko tu labi zini, cik tas ir nozīmīgi. Un jūs pat, kā teikt, tiešām veiksmīgi izdarījāt vienu darbu lielu pilsētas centrā un tikāt arī pamanīti, kā saka, un novērtēti. Šīs lietas arī ir ļoti vērtīgas, un ko es redzu tajā 20 gadu garumā, kamēr es tur esmu, ka tā izpratne par jautājumiem, šādiem publiskās ārtelpas jautājumiem, par, piemēram, atjaunošanas, restaurācijas, rekonstrukcijas doktrīnām, viņi baigi mainījušies. Un tā izpratne patiešām ir kļuvusi daudz savādāk nekā pirms 20 gadiem. Es gribētu teikt, ka mums birojā vai arī varbūt šai paaudzei ļoti būtiski tā publiskā telpa pilsētā, un daudz aktīvisti arī par to iestājās. Un arī mēs kaut vai to Dāles laukuma sakarā taisījām to konkursu tikai tāpēc, ka mēs turpat dzīvojam un strādājam, mums tā vieta rūp. Mēs pat varbūt nebijām tādi ainavu speciālisti, bet tā kā, kas var sakot, publiskā telpā ienāk kaut kāda elementu kopums, par ko mēs arī tā kā publiski neesam vienojušies. Tas vienkārši notiek. Ir pilna iela ar jauniem stabiem. Tas notiek arī augstiem stabiem. Kā ir ar šīm lietām? Es saprotu, ka ir kaut kāds padoms, kas ēkas skata, bet tieši par to publisko telpu, kā mēs kā arhitekti varam vēl vairāk iesaistīties tajā un vērst par labu kaut kādu to estētiku, kas neizbēgami ir. Es eju pa Miera ielu un tie stabi tur ir, un viņi ir kaut kādi 2 stabi, vecais, jaunais blakus, un es tur neko nevaru padarīt. Tā kā tie jautājumi, kas varbūt pat neskar ēkas, bet telpus starp ēkām, trotuārus, tas arī jautājums ir pāraudzīts tā kopēji centrā, vai viņš tomēr ir sadalījies pa institūcijām?
Nu, es nezinu, man liekas, es tā pilnīgi nepārzinu šo lietu, bet iespējams, ka institūcijām tur ir galvenā noteikšana. Un tas, ko mēs pamanām, tomēr arī pamanām, ka tās institūcijas, tā viņu sadarbība varbūt nav ideāla. Jo viņi katrs tā kā mazliet tāda karaļu valsts ir savā tajā, savā tajā feodālajā kopumā, vai ne? Viņi tur par tām savām lietām ļoti rūpējas, kas ir visumā ļoti labi, bet viņi negrib īsti runāties ar citiem. Un tāda problēma par to sadarbību. Man liekas, vispār tajā Rīgas kontekstā, ja mēs par to runājam, tur ir, man liekas, tāda iespēja tādam uzlabojumam tieši tajā sadarbības aspektā. Un kas man patīk, ka iespējams, ka tas virziens, kā tā institucionālā sakārtošana šobrīd virzās, iespējams, ka viņš ir labs, jo šķiet, ka zem attīstības departamenta, jeb attīstības departamenta pāraudzībā, tā kā mēģina izveidot tā, ka visas tās tehniskās institūcijas tā kā drusku tiek pāraudzītas no attīstības departamenta. Ko tas nozīmē? Ka tomēr tā būvvaldes, tā struktūra, ne būvvaldes, bet attīstības departamenta struktūra, zināmā veidā pieskatīs arī to, lai tie stabi nav visos virzienos salikt. Un, ja kādam tur to stabu vajag, tad viņš nokoordinē ar citiem. Tas, man liekas, ir labi, ja tas tā virzās. Tā kā liekas, ka virzās tajā virzienā, jo tā feodālā situācijā tām ļoti nesadarbīgām viensētnieku tām filozofijām, viņas pilsētā galīgi nedara. Jā. Un arhitekts kaut kādā ziņā, nevis kaut kādā ziņā, bet arhitekts pārstāv sabiedrību un, teiksim, taisot publisku vietu, tu esi tā balss, kas aizstāv visus tos lietotājus. Un faktiski arī, tas ir tāds, nav jāgaida no institūcijām, ka kāds pateiks, dariet to vai šo, bet mums tā kā proaktīvi jānāk ar tām labajām domām un idejām un jāmēģina pilsētā viņas implementēt. Precīzi. Jā. Mums jau ir vēl otra tāda misija, kā Ālēž esmu mēģinājis to kaut kā kustināt to jautājumu, un kas ir ļoti neizdevīgi reizēm, jo ja mēs taisam kādu ēku, piemēram, vai privātam, piemēram, klientam pilsētā kādu ēku, tad tur blakus parādās tas jautājums par to publisko to ārtelpu, kas viņai klāt pienāk. Ja? Un tur vienmēr ir tas jautājums, kāpēc man ir jāinvestē, teiksim, ne manā īpašumā, teiksim, ārpusē. Ja? Un tad ir jāpacīnās. Un tad mums ir tā misija, kā man šķiet, mūsu misija pie tā privātā uzdevuma klāt ir tā, ka mums jāmēģina būtu jāmēģina allaži runāt par to, kas ir ap to ēku. Un jāmēģina to telpu ap to ēku arī attīstīt līdz ar to konkrēto uzdevumu, ko mēs darām. Ir arī kaut kādas situācijas, kad liekas, ka tā māja tur ir pa lielu, tu saliec programmu. Jā. Vienāk kaut kāds konkurss, kaut ainaviskā vietā, ka viņa varētu būt mazāka. Es nezinu, man liekas, ka arhitektiem tomēr ir tas vides iekļaušanās konteksts un tā virsvērtība tam, ko tu vispār dari, ka tas kaut kas labs pēc tevis tur paliek. Lai mēs mazinātu šo klimatu pēdu katrai ēkai, kā tev liekas, Andri, kas ir tie instrumenti, būvējot Rīgā, ko mēs varam darīt, lai katras ēkas nospiedums nebūtu tik liels? Nav viegls jautājums. Apmēram 20 gadus es šito klausos un redzu to visu mākslas pasaules un radošo cilvēku bažu no Milānas mesēm, teiksim, 20 gadu garumā. Tas man viss ir zināms un redzams un saprotams, un es tam absolūti piekrītu, bet tā ieviešana neiet tik ātri. Tas ir redzams. Neiet tik ātri, diemžēl, un tā temperatūra ceļās tajā pasaulē. To mēs redzam no zinātnes, un mēs redzam no tām bažām un no datiem. Tas patiešām tā ir, un es neesmu skeptiķis tajā ziņā. Es esmu absolūti tajā domāšanas straumē, kad mums jādara jebkurā mirklī
jeb katrā brīdī mēs varam piedalīties tajā domāšanā, kura atbalsta šo, ja tā var teikt, ilgspējīgo domāšanu. Tas vārds paliek drusku tāds kaitinošs reizēm, jo viņš ir valkāts diezgan intensīvi. Tik daudz valkāts, ka cilvēki nesaprot vairs, ko viņi ar to domā. Jā. Jo, es domāju, tur tas jautājums ir visos punktos, teiksim, vai mēs ejam vispār pirkt vienu pakaļ otram mantus, vai mēs ēdam pietiekam racionāli. Jā, Latvijā, protams, tur bija transports un lauksaimniecība, tie ir Latvijas lielākie tā kā CO2 ražotāji. Tas, protams, ir svarīgi. Jā. Tur viss kopā, man liekas, ir arī tas, un arī tas, cik mēs līdzsvarot to pilsētu darām. Ja? Cilvēki saka, pilsēta tā ir intensīvā vieta, vai ne, tur viss stresā, tur viss tur notiekās, vai ne. Tāpēc mums ir vajadzīgs kaut ko domāt. Mums ir vajadzīgs domāt. Mums ir iespēja pilsētā mēģināt līdzsvarot tās lietas starp to pēdu, ko mēs darām, un starp to zaļo zonu, piemēram. Jā. Vai starp kādām lēnajām zonām, kā tur viens otrs runā, vai ne. Mums jārada tāds līdzsvars būt. Mums jārada tāds kabatis, kur mēs varam kompensēt to intensīvo stresu ar kaut kādām citām lietām, piemēram, ar zaļu zāli vai ar kaut kādu tur pussapūvušu koku, kas tur stāv un baro kukainīšus, ja, vai kaut ko tādu. Es domāju, ka tā domāšana iet ļoti ātri tajā virzienā, kad sevišķi tās jaunākās paaudzes, kuri šodien jau ir pie varas, kuri šodien jau ir pie darīšanas, teiksim, kas vēl vakar bija studenti, šodien ir pie darīšanas, viņiem tās izglītības un izpratnes ir jau labāks. Un viņi pamazām iet tajā iekšā arī ar tādām praktiskām lietām, man liekas. Jā. Tas ir iemesls, kāpēc neiet uz priekšu. Es domāju, tas galvenais iemesls šobrīd, ka mēs esam, lai cik dīvaini tas nebūtu, mēs esam koka audzinātāju, koka audzētāju zeme ar milzīgi daudz mežiem un daudz eksportējam ārā to koku materiālu un arī tas, starp citu, dažādas visādas izstrādājumus, tā kā CLT, piemēram, eksportējam un līmētas sijas mēs tur eksportējam. Tas ir labāk, mēs pievienojam vērtību. Tas ir labāk, bet mēs paši sev nevaram izmantot, tāpēc, ka viņas ir joprojām par dārgu. Un tas ir interesanti. Tā kā šita, man liekas, ir kaut kas varētu tikt darīts tādā lielākā, varbūt tās pat politiskā līmenī, kādā veidā to produktu, ko mēs spējam pat saražot, kā mēs viņu varētu paturēt šeit un implementēt savos būvobjektos. Ir arī tomēr svarīgi mums katrā mīļā brīdī, kad mēs strādājam, runāt arī ar klientu par to jautājumu, vai tev tiešām vajag tik daudz? Vai tev tiešām vajag tik lielu to māju? Vai tev tiešām vajag tik lielu to māju? Vai tu nevari drusciņu viņu tomēr arī padomāt, kā viņu padarīt mazāk, racionālāku, vienkāršāku? Jā, pētīt, teiksim, to telpu noslodzi, vai ne? Publiskā telpā, publiskā ēkā ir kaut kādas telpas, kas varbūt ļoti reti tiek izmantotas reizi pusgadā. Piemēram. Jā, pārklāt tās funkcijas, lai tur var notikt kaut kas biežāks. Jā, tas ir labs virziens, tā kā reducēt vispār to primāro pirkumu, vai ne? Tā kā mēs nepērkam pa labi, pa kreisi jaunas drēbes. Jā. Mums ir labi uzvalki. Daudz pērk, bet es ne. Tā kā man ir diezgan konservatīvs tāds jau skats. Tas jau ir viens tas pats skatījums. Līdzīgi ar telpām. Jā. Precīzi. Jo tur nevar vienkārši tā formāli pieiet ar jauniešiem. Ir jāpastāst tāda būtība tam mūsu darbam, kas varbūt nav tik baigi skaista, vai ne reizēm teikt kaut kādas tādas lietas, kuras mēs, piemēram, šeit pārunājam, kas ir garlaicīgi. Īstenībā. Priekš tādu jaunu cilvēku. Jā. Viņš grib būvēt tur vairāk un lielāku un raibāku un apaļāku un vēl visādi. Ja? Un tas arī saprotams. Un tajā brīdī jau taču ir sapņi. Un tā. Un tad viņš tā kā bišķi jānomierina varbūt ir, kad ir varbūt lielākas vērtības nekā tur tādas formālas kaut kādas izpausmes.
Bet jebkurā gadījumā, vismaz es tā kā raugos uz saviem pēcskolas gadiem, tā jau arī ir nemitīga mācīšanās, kaut kādas lekcijas un informācija. Tas daudz kas ir nomainījies arī par šiem gadiem, kopš es esmu beigusi, teiksim, ka tālāk izglītībā jau vienalga, tu esi ļoti, ļoti tādā skolas vidē kaut kādā ziņā. Tā nav tāda klasiskā skola, bet mainās lietas un ir jāmācās. Es vienkārši domāju, ka šajā situācijā, ka tās lekcijas un semināri, informācija ir tik ļoti pieejama, tomēr pieejamāk nekā kādreiz, kad viss bija lektora, teiksim, prezentācijā un tev bija jāpieraksta, tad kāda loma ir tai mūsdienu skolai? Runāsim par arhitektūras skolu. Ja? Protams, ka viņa ir svarīgi ievest to virzienu un tēmas viņiem parādīt. Bet vai tas ir kaut kā mainījies nekā 30 gadus atpakaļ arhitektūras skolā? Es domāju, ka noteikti. Un pamatā mainījies ir tāpēc, ka mums tā, kā jau tu teici, tā informācijas pieejamība ir pilnīgi atšķirīga. Jo tā informācija, piemēram, ka mēs tur, tu droši vien tu mācies tagad jaunākos laikos, bet es mācījos vecos laikos, un tā informācija bija vairāk, arī, protams, sociāla-ekonomisko, teiksim, apstākļu dēļ, mēs jau bijām aiz dzelzs aizkara toreiz, un tā informācija bija pilnīgi savādāka nekā tagad. Ekstrēmi savādāk. Žurnāli arī nebija šeit pieejami. Bija tikai viens Dežurdī, bet kaut kāda bija kaut kāda. Tulkots, ieprintēts melnbaltā versijā, franču Dežurdī, tāpēc, ka franči bija tur sociālisti toreiz. Un tur tā situācija bija savāda. Ļoti vārga bija tā ārējā informācija. Mūsu tā informācija nāca no skolotājiem pataisno. Tā bija tā mūsu informācija. Pamatā. No viņu pieredzes. No viņu pieredzes, no viņu lekcijām, no viņu izpratnes par lietām, un tad tā ietekme no skolotāja ir lielāka varbūt nekā šodien. Šodien tā situācija tādā ziņā atšķirīga, ka tas informācijas lauks ir tik plašs, ka faktiski tā galvenā problēma ir izdarīt kaut kādu pareizāku izvēli. Norentēties. Norentēties. Un tas skolotājs, tad man šķiet šobrīd ir tas, kas var norentēt uz kaut kādu vērtību sistēmu to studentu. Jo tas Pinterests un visi šitie kuri faktiski ir ļoti kaitīgi, tāpēc, ka viņi neveicina tādu radošu pieeju, viņi veicina drīzāk tādu selekcijas pieeju, ka viņš selekcionē no kaut kādiem daudziem piemēriem, viņi mēģina saselekcionēt sev kaut kādu pieņemamu veidu, bet tā nav īsti radoša darbība. Manā ieskatā tā radošā darbība ir tajā, ka tu sēdi tajā vietā, kur tev jābūvē un klausies, kā putniņi dzied. Un tad tu mēģini saklausīt to īsto dziesmu, kas tev jānodzied pašam. Un dažādos kontekstos, vai ne? Jā. Tas nav Pinterest jautājums, tas ir jautājums par tās vietas izpratni, to visu kopumu izpratni un tā tālāk. Un šī ir tāda baigā atšķirība, man liekas, šodien bīstam diezgan. Jo tā informācijas daudzums, viņš neļauj tev tik viegli saprast, kas ir tiešām svarīgi. Jā, to vietu saklausīt vispār. Saklausīt to vietu. Jā. Kāds teiks, tu tagad te baigi sarunāji, ja? Saklausīt vietu. Kas tev tur klausīties? Mums ir uzdevums, mums ir kvadrātmetri, mums ir jāatrisina fasāde un vēl kaut kas tur jāizdara. Nē, noteikti. Ir tā vieta saklausīt. Tu vienkārši saproti, kuri jautājumi tai vietā ir svarīgi, kuri nav, kuras problēmas ir jārisina vai kuras stratēģijas jāizvēlās, kuras nav. Un tad man jautājums tev, tu ar roku skicē? Jā. Daudz? Jā. Tikai vai arī datorā? Nē, visu kaut ko. Teiksim, diezgan ar roku, diezgan ar pauzpapīru sanāk darboties. Jā. Vienkārši kaut kādos mērogos meklēt ar roku. Protams, kā jau viss datorprogrammās, gan 3D, gan ne 3D, gan Photoshopā. Tas ir visādi tie mēdīji. Maketos daudz vēl joprojām, tā kā mēs darbojamies. Tā ziņā, man liekas, ka mums vēl ir tā rokas darbošanās. Man, piemēram, liekas, ka tas ļoti svarīgi. Ir jautājumi, ko es pat nevaru, man liekas, ka es nevaru izdomāt, ja man nav kaut kāds, nezinu, vienalga plāns jāapakšā, un tad ir pauze pa virsu, un es vienkārši atrodu domājot, zīmējot. To es saprotu.
Viss pareizi. Tā galvas darbināšana, tā ir svarīgāka nekā kompjūtera darbināšana. Tā galvas darbināšana iet kopā ar rokas darbināšanu. Viņi ļoti kopā labi darbojās. Kas nav gluži tā, kā galva ar kompjūteru darbojās, jo tās abas divas tā kā drusku neatkarīgi, jo tas ir tā kāds instruments. Viņš ir instruments, kā tu saki, tu var pārbaudīt kaut ko, tu var forši uzrenderēt, pastīties, kāds izskatās, vai tu nekļūdies savos pieņēmumos. Bet tie pieņēmumi, viņi rodās kaut kādā veidā galvā, ja? Nu, tie tavi lēmumi, viņi jau nerodās kompjūterī. Nu jā, un tur tā bīstamība ir, es arī saprotu, ka Savienība cīnās pret tiem zemākās cenas iepirkumiem, kur vienkārši ir biroji, kur pat īsti nav arhitekts, kaut kāds certifikāts tiek piesaistīts, kur vienkārši ir dragā, it kā mājas, bet tas arhitekta intelekts tur jau nav bijis klāt. Tur neviens nav par proporcijām, telpu saistību un vietas kontekstu padomājis. Koncertzāli, piemēram, Rīgas filharmonija. Nu, īstā vieta? Nē. Tad mēs uz vienu viļņu. Es galīgi neesmu par to priecīgs. Esmu paudis publiski arī to, ka tas nav veids, kā darīt tādas lielas lietas. Mums jau vajag arī iedvesmu, mums jau vajag arī kaut ko sev tādu radīt, kaut kādu tādu ticību, kaut kādam sapnim. Jā. Mums taču vajag kaut kādu sapni, kurš ir lielāks par vienkārši kaut kādu māju. Nu jā, un galvenais, ka tas nabaga kongresnams viņā jau neiet iekšā. Viņš jau tiks izbojāts. Arī, ja mēs pieietu kā vērtību, ka mums ir telpas, viņas ir jāizmanto, bet koncertzāle jau tur neiet iekšā. Tas jau divreiz tika pārbaudīts, un tas ir tas trakākais, ka mēs kaut kā negribam tā kā ieklausīties tajā iepriekšējā pieredzē un sākam no jauna atkal. Tas es domāju, šis ir ļoti problemātisks jautājums. Tā nav, man liekas, nav pareizi rīkoties tā ar publisko naudu, ar publisko intelektu un vērtībām, teiksim, tas tā kā, man nav saprotams vienkārši. Bija uztaisīti 2 projekti. Viens projekts bija, ko uztaisīja pārbaudot, vai tur ieiet akustiskā koncertzāle. Mēs viņu arī skatījāmies visādās padomēs, kaut kā saskaņojam beigās, bet bija redzams, ka no tās mājas maz kas paliek pāri. Jo ir bišķi pa mazu. Ir pa mazu un pa zemu, un ir augšā jābūvē vēl kubatūra iekšā. Teiksim, tāds projekts ir uztaisīts, viņš ir gatavs. Un pat, liekas, ir saskaņots. Un pēc tam sapratu, ka tas tā kā baigi dārgi. Man šķiet, sapratu to un uztaisīja nākamo projektu, kur, teiksim, palielināja nedaudz, bet uztaisīja viņu par elektroniski apskaņot zāli, kas bija sākotnējā ideja vispār. Tā kad mūsu viens no lielajiem meistariem, maestro, teica, mums to zāli vajag pārtaisīt bišķiņ, tas pirms kaut kādiem 15 gadiem, lai tur varētu spēlēt, jo tur maz skatuvīti, tur bija tikai tā vieta, kur tiem komunistiem sēdēt un runāt. Dziļums nav tā skatuvē, un uztaisam bišķi dziļāku skatu, un to tur var izdarīt. Tas nekas nav tāds grūts, ja? Tāpēc nav māja jānojauc. Un uzlabojam akustiku un tā. Un tāds projekts arī ir uztaisīts, cik man zināms, un tika gatavots viņas būvniecība. Viņam ir izskole, man liekas, notikusi, un viņš bija gatavs būvēties. Kas būtu bijis ļoti saprātīgi, uzlabot to infrastruktūru mūsdienīgāku padarīt, teiksim, un neārdīties tā pārāk. Ja. Es arī esmu drusku tāds apoloģēts tai Daugavas kreisā krasta attīstībai. Jā. Jo es redzu, ka centrā mēs īsti nekādas attīstības vairs tā masīvi nevaram izdarīt, tāpēc, ka vienkārši centrs ir centrs, viņš ir piebūvēts, viņš ir blīvs, mums viņš ir jāsargā, kāda struktūra, mēs nevaram te būvēt nekādas liels apjoms un vienkārši nav vietas. Bet savukārt Daugavas kreisais krasts, ko mēs esam studējuši diezgan daudz cilvēku un daudzos veidos un tā, viņš varētu būt viens tāds, pilnīgi jauna tāda liela struktūra, kas pretīm vēsturiskam centram izveido jaunu tādu modernu pilsētas daļu, kur ir
savienojamība longitudinālā veidā, kur visādi objekti nostājās. Tur tagad ir biblioteka, tur universitāte, tur ir ISEBA, tur ir tehniskā universitāte, tur ir jaunais biznesa centrs veidojās tur centrā, kur ir preses nams. Un tur varētu būt koncerta zāle, tur varētu būt kaut kāds mākslas muzejs, tur daži muzeji jau ir, teiksim, Dzelzceļa muzejs, kurš diezgan labi darbojās, tur ir parks aizmugurē, tur, respektīvi, tur ir skolas visādas, piemēram, tur mākslas skolas aizmugurē ir, un muzikas skolas, un viss, kas tur ir jau. Stradiņa universitāte tur pat tās blakām. Respektīvi, tur ir tāds iedīglis faktiski, ļoti skaidrs tāds veids, ka tur varētu būt viens tāds longitudināls centrs ar attīstītām krastmalām, ar tiltiņiem. Tā teikt, nesanāca tanī krastā pieeja ūdenim, tad vismaz kreisajā, piemēram. Jā, ja tur mums ir tā lielā. Tas arī mēs kaut kad nesen cilājām tieši, kad pirms mēs bijām studenti, reāli, man liekas, pirms 11 gadiem vai gandrīz 20 bija tas krastmalas plenērs ar slavenajiem arhitektiem šobrīd, kas ir... Šī pusē? Jā, par to ko darīt, kā tuvināt pilsētu tā kā ūdenim. Un vispār nekas nav mainījies. Ir reāli pagājuši 15 gadi. Jā, bet ir visādi risinājumi, kā to varētu darīt, bet nekas nekustās. Nekustās. Mums neinteresē ūdens. Mums tā kā neinteresē ūdens. Jā. Nevajag. Kaut gan ir diezgan daudz arī mēģināts darīt par to līniju. Un kas ir labais, kad Rīgas vēsturiskā centra plānā šobrīd ir ūdens malas attīstības tāda noteikumi, kas nebija iepriekšējā plānā, tāpēc arī neattīstījās īsti nekas. Tagad ir kaut kas vienkāršāk. Tagad ir noteikumi uzrakstīti, kas kurā vietā drīkst būt, kas nedrīkst būt un tā tālāk, jo nebija vispār nekā. Mēs tur to kreiso krastu taisot, mēs uztaisījām tādu pētījumu bišķiņu par to ūdens areālu, un tad tur zināmā veidā tas kļuva par tādu impulsu, lai iestrādātos noteikums, jo cilvēki grib attīstīt to krastu un kaut kādas lietas, tur, piemēram, Āgenskalna un Līcī, viņi nevar attīstīt, jo nezinu nekādas noteikums viņam pateikt, kas tur būtu jādara. Un tad mēs tur bišķi strādājam ar to, un patiesībā ir labi, ka tagad ir tāda noteikuma. Bet cerams, ka viņi nav tā kā ļoti ierobežojuši, ka tas paver tieši iespēju izmantot tās ūdens malas. Jā, viņš paver iespēju un saka, teiksim, šitai jābūt, varētu būt, teiksim, tas, te varētu būt tas. Tāds bišķi tāds jau kārtības jautājums, ka visur visu neliekam, bet ir kaut kādas zonas konkrētām funkcijām. Jā. Ne pat ne funkcijām, arī funkcijām, bet arī, piemēram, krastmalas veidam. Tur vajag būt dabīgai, tur var pieļaut, teiksim, kaut kādu stingro krastmalu, tur varētu būt piestātnes, piemēram, tur varētu būt kaut kāds tur peldošās mājas, piemēram, vai kaut kas tāds. Kaut kas tāds ir. Un kas ir vispār labi, kas agrāk nebija. Bet tas kreisais krasts, es tā personīgi to zināšanu jūtas pagaidām vēl neizjūtu. Teiksim, tur ir bijis visādos projektos, kaut kur viņi parādās, bet skaidrs, ka tur ir brīvākas rokas pret telpisko plānošanu, un tur nav tās centra struktūras, un ka tur mēs varam kaut kādas jauninājumus ieviest.